Imanta Kalniņa svētku dienas melodija harmoniski savijās ar lietus gāzi, kas pārsteidza dzejas pasākuma dalībniekus Līvānos. Lai gan improvizācijas nosaukums bija Elpot sauli, tobrīd varēja ielpot vienīgi zibens uzlādēto gaisu. Tomēr dzejas mīļotājus tas neatturēja, arī tad, kad negaiss pieņēmās spēkā. Ciešāk salīduši zem Līvānu novada centrālās bibliotēkas nelielā jumtiņa un apbruņojušies ar lietussargiem, apmeklētāji turpināja baudīt priekšnesumus. Kā lietus nenobiedēja? Nu, nobiedēja gan. Un bailes drusciņ bija iet uz mājām, jo tas pērkons bija diezgan tāds negants. Lietus ir ļoti brīnišķīga parādība, tāpat kā pērkons. Nu, zimētas galvenais, ka nav postījumi, mēs visi esam svaigā gaisā. Pozitīvās emocijās, brīnišķīgā kompānijā. Manuprāt, tas viss piedeva šim pasākumam tādu odziņu, es pat teiktu, tas kļuva vēl krāšņāks. Daudz, kas dzīvē pieredzēts, tāpēc lietus ir sīkums. Savus darbus klātesošajiem lasīja dzejniece un žurnāliste Egita Terēze Jonāne. Arī viņa negaidītajā laikapstākļu pavērsienā saskata pozitīvo. Tas pērkots, kas tagad arī tur skar, es domāju, viņam bišķiņ skauš. Viņam bišķiņ skauš, ka nu, šeit notiek kaut kas tik foršs, un tad viņš te grib kaut ko pabojāt, kaut ko tur mums no savas zējas ielikt. Bet mēs redzam, ka līvānieši arī šajā te lietus pērkona laikā māk mobilizēties, sanāk sirsnīgā kopā. Egitas daļradas Rozīnīte ir haikas, bet dzejniece ir latviskojusi šo nosaukumu, trīs rindas nodēvējot par sirdsbukstiem. Dzeja tā kā putns. Viņa apsēžās uz pleca, un tu nevari nerakstīt. Un dzeja var piedzimt tad, kad ir lietus. Man lietus ļoti patīk. Dzeja var piedzimt tad, kad puki saplaukst. Jo tas ir tik skaisti. Un tad, kad cilvēks pasmaida, tu smaidi. Un pēc kāda brīža varbūt tas būs dzejolis. Mēs skatāmies uz tiem dzejniekiem, kas ir mūsu novadā vai tuvā apkārtnē Latgales reģionā. Un Egita Terēze Jonāne ir viena no tādiem, kas ir ļoti īpaša ar savu trīspukstu dzeju, kas ir, manuprāt, diezgan liels retums Latvijas dzejnieku vidū. Un šī dzeja ir tāda ļoti sirsnīga, un tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc pie mums bija tieši Egita. Dzejas lasījumus bagātināja muzikālie priekšnesumi. Ar vijoles un saksofonu spēli priecēja Kellija Znotiņa un Viktorija Gžibovska. Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.